Palestīniešu kaujinieku grupējums Hamas 7. oktobrī veica negaidītu uzbrukumu no Gazas joslas, izšaujot vairākus tūkstošus raķešu un iefiltrējoties vairākās vietās Izraēlas teritorijā. Izraēla atbildēja ar pretuguni un ir savilkusi karavīrus un kara tehniku pie Gazas joslas robežas. Ārlietu ministrs Krišjāns Kariņš norāda, ka Latvija kopā ar citām Eiropas Savienības dalību valstīm ir konsekventi iestājusies par divu valstu, Izraēlas un Palestīnas risinājumu, uzsverot, ka visu Eiropas Savienības dalību valstu līmenī šī pozīcija tika atkārtot apstiprināta 15. oktobrī Eiropas Savienības padomē pieņemot paziņojumu par kopējo nostāju tuvajos austrumos. Un šajā rītā ārlietu ministru Krišjānu Kariņu esam aicinājuši uz interviju. Labrīt. Labrīt. Ja nu rezolūcijā Eiropas Savienībā ir kopēja nostāja stingras nosodījums teroristiem, savukārt Izraēlē ir tiesības uz pašaizstāvēšanos, bet starptautisko cilvēktiesību ietveros, ja raugāmies uz Hamas izdarīto 7. oktobrī, kāda būtu samērīga atbildes reakcija no Izraēlas puses, domājot par šo sauzemes uzbrukumu? Ja tas būtu tikai sācies 7. oktobrī, tā būtu viena lieta, bet mēs zinām, ka tā vēsture ir ļoti sena. Izaicinājums, kas Izraēlē ir, ka Hamas kā teroristiskā organizācija faktiski ir Gazā neredzama no malas. Nu, nav tā kā viens skaidrs karaspēks uniformās dislocēt no konkrētām nometnēm, kas iet tādā frontālā uzbrukumā karaspēks pret karaspēku. Šis izskatās kā, nu, viņi izskatās kā civilisti, viņi slēpjas Gazā starp civiliem iedzīvotājiem un ejot, kā saka, cenšoties iznīcināt šos teroristus, nu, arī ir un būs, diemžēl, civiliedzīvotāji apkārt. Tur jau ir visas grūtības, kas Izraēlē ir kā atbildi. Mēs atbalstam, kā demokrātiska valsts, protams, suverēnai valstī uzbruk, viņai tiesīs pat pienākums aizstāvieties. Bet tas pretinieks nav tik viegli redzams. Un mēs redzam arī kadros, un kas šķiet notiek Arābu pasaulē, aizvien vairāk uzmanību pievērš tieši civiliedzīvotāju ciešanām, kas ir Gazā. Tās ir reālas ciešanas. Arī mums rūp tas, ka nu, humanā palīdzība varētu tikt un tā. Bet nu, šobrīd nav īsti skaidrs, ko un kā Izraela tālāk. Līdz šim tur ir ar gaisa triecieniem. Karaspēks ir diezgan liels, kas ir savilkts pie robežām, vai kāda plašāka sauszemes operācija būt. To es nezinu, bet jebkurā gadījumā viegls risinājums šeit nav. Cik es arī noprotu, arī es esmu runājis ar Izraels ārlietu ministru. Izraels valdībā šķiet šobrīd ir tāda apņēmība vienreiz, nu, kā saka, izniedēt šo teroristisko organizāciju. Tikai, protams, rodas jautājums, kā un pa kādu cenu un ko tas nozīmē plašākā reģionā. Vai Eiropas Savienība šeit kādu lomu var spēlēt, vai Eiropas Savienība ir pienākums un iespēja vienoties par to, nu, ko tad norādīt, teiksim, Izraēlas pusei, par kādu cenu tad veikt šo? Eiropas Savienībā mums nu, arī parādījās dažādi valstu vadītāji, ārlietu ministru paziņojumos, dažādi uzsvari. Vairums tieši uzsver Izraels tiesības sev aizstāvēt, bet ir arī, protams, kas šķiet vairāk uzsver publiskajos ziņojumos tieši pat civiliedzīvotājiem Gazā, ka jādomā par viņiem. Un tās jau nav pretrunas. Tas, ko mēs cenšamies no Eiropas puses, arī no Latvijas puses atgādināt, kad ir jātiek pie tā divu valstu risinājuma, ka Palestīnai jāpastāv. Mums arī Latvijā jāatceras, ka palestīnieši nav tikai Hamas, nu, nav tikai šie teroristi, kuri kontrolē Gazu, ir arī rietumkrasts, ir palestīniešā autoritāte, un, nu, kā saka, palestīnieši nav teroristi, Hamas ir teroristi. Un tas iespējams arī daži cilvēki izteicienos, viņš kaut kur nu, sāk piemirsties, emocijas ir ļoti augstas. Mūsu mērķis ir, ka tomēr meklēt, kā saka, to sarunu ceļu, lai tik pie tās divu valstu risinājuma, bet nu, te šobrīd ir iesaistīti ļoti daudz arī Amerikas Savienotās valsts šobrīd ļoti, ļoti aktīvi strādā, tai skaitā, lai nebūtu plašāks karš, jo lai Irāna neiesaistītos, lai no Libānas Hezbollah neiesaistītos, un te var, es gribu izmantot izdevību, uzrunāt mūsu valsts iedzīvotājs, kas varbūt bija domājuši uz šo reģionu doties kādā atpūtas ceļojumā. Tas ieteikums no manas, no ārlietu ministrijas būtu domāt divreiz varbūt nedoties. Kas jo, ir šis reģions, varbūt precizēt? No tās valstis, tas būtu nu, Izraela, arī Eģipte,
Libāna. Labāk nedoties šobrīd, vismaz šajās trijās valstīs, bet mēs nevaram garantēt mūsu valsts pilsoņu drošību, ja tur izvēršās plašāk kardarbība vai kas tāds, jo tas ir ļoti grūti prognozējami. Tas varētu notikt šodien, un tas varētu vispār nenotikt. Kas ir varētu iet lielāka eskalācija, varētu nostabilizēties vai pat samazināties. Lielā mērā tas būs atkarīgs no tā, ko dar pati Izraela, bet arī ko dar vai nedarīs Hezbollah, ko dar vai nedarīs Irāna. Un Savienotās valstis savilkuši savus divas aviācijas bāzes, kuģis es esmu uz tādu bijis, es saprotu, ko tas nozīmē, un tam apkārt ir, kā saka, ļoti liels flotas militārais potenciāls. Tas ir kā signāls pārējiem neiesaistīties, bet tajā pašā laikā ļoti tiek strādāts arī ar Eģipti, lai varētu ļaut humanai palīdzībai ieiet. Jāsaprot, ka Gaza ir savienota ar Sīnais pussalu, kas ir Eģipte. Ja tur sāk pēkšņi ieplūst bēgļi, tas ir simtiem tūkstoši vai miljons vai vairāk, tas varētu, protams, zināmā veidā padarīt situāciju pašā Eģiptē nedaudz nestabilāku vai pat krietni nestabilu. Un mēs zinām, ka tie kurorti, tie tieši Sīnai pussalas dienvidos, un tur saulīt spīd un liekas, ka nekas nekaiš. Bet šajā gadījumā ir tiešām jāsaprot, ka Gaza aduras. Un ja tur sāk kaut kas notikt, Latvijas bruņoties spēki un policija tur neatrodas, tur ir Eģiptes bruņoties spēki un policija, un kā tas viss varētu attīstīties, labāk domāt divreiz. Situācija nav viegla, bet es gribu teikt, ka tiksim mēs arī Latviju cauri, kā saka, ieelpu, izelpu, bet Dievu dēļ padomāt sevi, nelikt nevajadzīgi bīstamā situācijā. Iesaistīt to daudz, kā jūs minējāt, arī starptautiskajā sabiedrībā viedokļu dažādība gana plaša. Jūs arī teicāt, emocijas sit augstu vilni, bet ja mēs atgriežamies pie Eiropas Savienības kā tāda kopēja viedokļa, kā jums liekas, vai vispār būs iespējams vienoties pie tāda kopēja redzējuma par situācijas risinājumu konflikta šajā konflikta zonā? Mēs esam ļoti interesēti kā Latvija, ka tas notikt. Kāpēc, ja Eiropas Savienība samierinās ar dažādiem viedokļiem par Izraels Hamas karu, tad kopā ar Krieviju Ukraina. Tur šobrīd liela vienotība, un mums interesē, ka Eiropas Savienības ārpolitika vismaz šādās drošības aspektos, ka viņi paliek vienoti, kas viņi šobrīd ir. Es pavadīšu ar ārlietu ministriem pirmdien, otrdien, ceturtdien, piektdien premjeri sanāks kopā. Nākamnedēļ mēs strādāsim visi, lai noapaļot to kopīgo pozīciju. Un tā kopīgā pozīcija jau diezgan labi iezīmējas, kas sākot ar skaidru atbalstu Izrēlē un skaidru nosodījumu Hamasam, tajā pašā laikā uzsverot, ka humānie apsvērumi ir arī jaņem vērā, un mums ir jādomā, kā arī savos prātos un darbos atdalīt teroristus no civiliedzīvotēm. Un Gazas gadījumā tas no malas nav tūlīt uzkrītoši redzāmi. Kas potenciāli var notikt ar, notikt var potenciāli ar to pieļaujamo bēgļu plūsmu, kas var nākt Eiropas Savienības dalību valstu bloka virzienā? Cik šobrīd tas ir karsts temats Eiropas Savienībā? Nelegālā migrācija vispār, līdzīgi kā mums kopš pavasara, ir pastiprināts spiediens no Baltkrievijas puses, tā dienvidos Eiropā, Itālijā, Grieķijā, un ne tikai spiediens no Ziemeļāfrikas, kur nāk bēgļi arī no tuvajiem austrumiem. Šī jau ir problēma, un jau tiek meklēts risinājums. Tas risinājums, kas tiek meklēts, Eiropa mēģina cenšas runāt ar Āfrikas valstīm, kā varētu koordinēti regulēt šo bēgļu plūsmu. Jo, protams, tā ir katra reize tāda cilvēciska humāna katastrofa. Cilvēki metās jūrā mazās laiviņās, tur pārlādēti bez prasmēm un tā tālāk. Ko Āfrikas puses saka? Iet bojā, un tur nav viennozīmīgi
katrā valstī pat ar kuru runāt, jo mēs zinām, ka Ziemeļāfrikā, diemžēl, visu šo dažādo nemieru un revolūciju rezultātā nav visur tik ļoti stabilas valdības, kā to gribētu, respektīvi nav tā partnera. Un tā ir reāli grūta situācija. Mans viedoklis, tas, ko mēs esam argumentējuši, ka mums vajag vien vienota politika, kas saistās ar Eiropas ārējo robežu, kas, kurai būtu jābūt kontrolētai, jo, ja mēs zaudējām pilnībā zaudētu kontroli pār ārējām robežām, tad mūs iekšējās robežas pēkšņi sāktu parādīties. Nu, Vācija agri vai vēl atkal atjaunot robežu ar, nu, teiksim, ar Poliju, kas atjaunot robežu ar nākamo valstu. Un, nu, tā mēs, tā visa tirdzniecība, visi cilvēki plūsumi tikt apgrūtināti. Lai mūsu vienota iekšējā sistēma ārējā robežā. Jā, lai mūsu iekšējā sistēma turpinātu būtu brīva, mums ir jānostiprina un jānoregulē ārējo robežu, kā mēs Latvijā to daram, kā Lietuvā tā dar, kā Polijā tā dar, kā faktiski Igaunijā arī un Somijā to dar, tā arī dienvidos. Un tad jautājums, nu, cilvēku un cilvēku tūkstošiem, faktiski drošiem miljoniem, meklē un meklēs labāku dzīvi. Vai viņi bēgs no kara, viņi bēgs no bada, viņi bēgs no nabadzības, viņi bēgs no sausuma, no nestabilas valsts. Un parasti cilvēks dodas tur, kur pašam, vismaz ir iedoma, ka ir labāk. Mm. Un Eiropa kā kontinent, kā valstu apvienība ir nesalīdzinām stabili, turīgi un tā tālāk. Un tas spiediens arī nākotnē būs. Eiropa mums nav vēl vienotas izpratnes, kā mēs šo regulēsim. Bet ir vienāda izpratne, ka tas ir milzi izaicinājums. Šis karš, kas ir tagad starp Izraelu un Hamas, tas atkal varētu izraisīt bēgļu plūsums, kas, labi, varbūt vispirms uz Eģipti, bet ne jau Eģipte būs tā, kā saka, iedomātā zaļā dzīve, tur būs spiediens un meklējumi tik tālāk. Un tad vai nu mēs tad palīdzēsim Eģiptei tikt šiem cilvēkiem galā, vai ja mēs nepalīdzēsim Eģiptei, tad droši vien aizvien vairāk šādu cilvēku atrast veidu, kā pamest, pat ja viņam tas nebūtu varbūt tā atļauts vai tā domāts, jo tas spiediens ir. Tātad pasaule, diemžēl, nekļūst vienkāršāk. Viņi šobrīd tādā reālā saspīlētā situācijā. Bet es gribu teikt, ka mums, Latvijai, ar prātu, tā kā mēs šobrīd daram, manuprāt, mēs visu daram, lai pēc iespējas sevi un savus kaimiņus nodrošinātu. Un tā pamata atslēga ir ciešā sadarbība, kas mums ir, nekai, protams, kas ir pats pa sevi ar Igauniju un Lietuvu, tiešām reāli cieša, bet ar visu Eiropas Savienību. Jā, un vēl svarīgs jautājums, ja mēs runājam par neseniem notikumiem, proti par gāzes vada kabeļu bojājumiem pie Igaunijas krastiem Somu līcī. Šobrīd tiek gaidīti izmeklēšanas rezultāti, protams, sagaidīsim tos, bet vakar pie mums, pie kolēģis Anetes Bērtules redzījumā šodienas jautājums bija valsts prezidents Edgars Rutkevičs, un viņš teica, ka, citēju, ja pierādīs Krievijas atbildību, reāla atbilde būtu Baltijas jūras slēgšana kuģošanai. Vai tas ir reāli izdarāms? Es šobrīd nevēlos tieši komentēt, ko valsts prezidents ir teicis, varbūt soli pa solim. Šobrīd notiek izmeklēšana. Mēs Baltijas valsts Somija jau esam lūguši NATO partneriem pastiprināt patrulēšanu. Jūs arī šīs sākumā jūs atgādinājāt to, ka tas tiešām arī tagad tiek darīts. Tas ir pirmais solis. Protams, notiek izmeklēšana. Nu, mēs redzējām ar Nord Stream gāzesvadas izmeklēšanu, nu, cik tur pāris gadu laikā, laikam vēl nav īsti atklājies, laikam tā grūtība ir ar šādu, ja, nu, tur, cik mēs saprotam, tas nav, nu, varētu teikt, dabas stihī vai, nu, tur, kā skrūve nu, sarūsēja vai kā, tur izskatās, ka cilvēks vai cilvēki tur ir iesaistījušies, bet kuri? Un vai to varēs tieši pierādīt, es to nezinu, bet tas, ka mums ir jāapzinās, un faktiski mēs kā NATO tagad apzināmies, ka mums zem Baltijas jūras ir milz daudz infrastruktūras. Tur ir sakara kabeļi, tur ir elektrokabeļi un tur ir gāzes infrastruktūra. Reāli var slēgt jūru kuģošanai? Man ir ļoti grūti iedomāties, kā tas izpaustos, bet ejam soli pa soli. Galvenais šobrīd ir pastiprināt mūsu uzraudzību,
jo, protams, lai kāds darbotos zemūdens, tam, nu, tiem ir no kaut kurienes jānāk. Un tas ir arī tomēr konstatējums, ir arī militārā tehnika, kas var arī ieskatīties zem jūras viļņa. Jā, un kā jau minējām, NATO pastiprinās patrulēšanu Baltijas oļā. Baltijas jūrā, paldies šodien par sarunu un arī jums šodien dalību Rīgas konferencē. Daudz un dažādi aktuāli temati un izrunājumie jautājumi noteikti arī tur. Paldies par sarunu.